Esiet sveicināti Delfi TV sporta diskusiju raidījuma aizmuguri speciālā izlaidumā, kas veltīts pasaules kausam futbolā Katarā. Mans vārds ir Uldis Strautmanis. No vienas puses klusi, bet tomēr arī diezgan strīdīgi un ar blīkšķīti vakar Katarā sākās pasaules kausa fināla turnīrs, kas ilgs 29 dienas. Pirmā diena ir aizvadīta arī pirmā no 64 spēlēm. Par atklāšanas dienu gaidāmo tuvākajās dienās un politisko pieskaņu Katarā. Pirmdienas rītā Delfi studijā runāsim ar bijušo Latvijas izlases kapteini, kurš tagad ieties arī komentētāju lomā, Kasparu Gorašu. Sveiks, Kaspar! Sveiki, labrīt! Un portāla Delfi ārzemju nodaļa žurnālistu, bet kurš ikdienā cītīgi seko arī futbola aktualitātēm Tomu Ģiguli. Sveiks, Tomu! Sveiks, Uldi! Vakar 6. Vakarā visi pasaules cerēja, ka runas pār un ap Kataras kandidatūra iespējām un korupcijām un visu pārējo beigsies līdz ar pirmajām piespēlēm futbola laukumā. Un tad seko 18.03 apmēram un visi pasaules sašutumā iekliedas un atgriežas pie tēmas Katara nauda un pasaules kals. Kungi, jums vakar bija vispār svētku sajūta gan pirms spēles laikā, gan pēc. Kaspar? Kā komentētājiem vakar? Nē, kopumā svētku sajūtas man nav. Sakarā ar šo pasaules čempionātu tādas svētku sajūtas kā parasti. Pirms pasaules kausiem tādas man noteikti nav. Gan jau, kad daļai tematu mēs pieskarsimies vēlāk mūsu diskusijā, bet nu, tās blaknes, kas ir aizēnojuši šo te pasaules kausu, ir tik daudz un tik dažādas un tik ilgstošas un nepārējošas. Galvenais, ka ļoti grūti ir ignorēt tās un ļoti grūti arī ir atrast tādus manāmus uzlabojumus, kas ir nākuši pēc tam, kad it kā tika šis te pasaules futbola augstākais ešalons attīrīts no šīs te korupcijas ēnas. Tom, kā tev vakar bija sajūtas kā līdzjutējam, nekā komentētājam skatīties un kā politikas pārzinātājam zinot to aizmuguri visu? Tā aizmuguri, protams, ir smagnēja. Mēs arī par to vēl parunāsim. Droši vien man no sportiskā viedokļa, protams, es ļoti gaidīju šo turnīru un es vienmēr gaidu pasaules kausu, vienmēr sakoju visiem mačiem, ko vien ir iespējams redzēt. Un es biju priecīgs, ka futbols ir sācies, bet man to svētku sajūtu noēda fakts, ka Nu, pilnīgi viss ap šo pasaules kausu ir tik ļoti mākslīgs, tik ļoti viltots, tik ļoti neīsts. Futbols, pasaules kausa futbols ziemā. Valstī, kurā nav vispār nekādu futbola tradīciju vispār. Stadiona 60 km attālumā viens no otra maza valstiņa. Nu, viss ir ļoti viltots ap šo pasaules kausu, tik ļoti neīsts. Un tas futbols vakar arī bija tik ļoti pliekans, ka jā, tā sajūta ļoti, ļoti tāda tukša par šo pasaules kausu gudri. Ja jau sākām šo tēmu, tad pirmo spēlu analizēsim vēlāk. Un tad par šo te visu laiku ir šis te divas pasaules, ir kā futbola aizstāva pasaules kausa, Katars izvēle, un tad ir līdzjutēji un visa cita sabiedrības daļa, kurā saka, hei, nu tas nebija ok, forši un tā tālāk. Un tad paskatāmies uz ekrānu, nāk Gianni Infantino un paklausamies. Il Qatari. Today I feel Arab. Today I feel African. Today I feel gay. Today I feel disabled. Today I feel a migrant worker. Katarietis, kā arābs, kā afrikāns, kā gejs, kā cilvēks ar ierobežotām iespējām un migrants strādnieks. Tā vietā, lai viņš šīs pasaules vienotu, viņš atkal pielēja tādu eļu ugunī. Man vismaz tāda sajūta bija, ka viņš šos rietumus nostāda atkal pret pārējiem. Viss, kas šobrīd saistās ar FIFA, pasaules futbolu un Gianni Infantino, ir nezinu, es varētu salīdzināt to, man liekas, ar kupātu. Liekas garšīgs, kamēr tu nezini, kas viņā ir iekšā. Un tāpat ir ar šo te pasaules futbolu šobrīd. Kamēr tu neiedziļinies mazliet
padziļināti, tikmēr tev liekas skaisti emocijas, fanu pūļi, milzīgi marketinga budžeti un tā teikt, lielisks piedzīvojums visām iesaistītajām pusēm. Man droši vien jautājums ir, vai vēl ar vienu ir darbā tas cilvēks, kurš uzrakstīja viņam šo runu, kur acīm redzot bija doma attēlot kādu vēsturisku lielu politiķi ar šo ierunu, bet nu, es pat negribētu tajā runas teksta absurdumā iedziļināties, jo manuprāt, nu, tas bija ļoti neveiksmīgs gājiens, ļoti bravūrīgs gājiens, neattaisnot bravūrīgs gājiens šajā situācijā kaut kādā veidā attaisnot sevi vai attaisnot visu to, kas notiek, jo ja mēs, nu, nu ja tu skaties jau uz šīm te FIFA proponētajām vērtībām, jo nu, mums katra organizācija nāk ar savu vīziju, misiju un vērtībām, jo pats šis te misijas statements nosaka šīs te cilvēktiesības, solidaritāti, iekļautību un balstīšanos uz tām vērtībām, kas vēlreiz uzsver visu šīs te demokrātiskam, demokrātijai raksturīgās iezīmes. Nu, un tad mēs nonākam pie Katāras čempionāta, kurš ir pilnīgi pretējis visam, ko tu raksti. Un ja tev, kā vienalga arī, ja uzņēmums nespēj savas vērtības iedzīvināt dzīvē, tad šādam uzņēmumam parasti mūši ļoti īs. Un es ceru, ka tāpat kā šis te lēmums, par Katāru, par pasaules čempionātu piešķiršanu Katārai bija tāds, nu, tāda lupa, lai izgaismotu šīs te nepilnības futbola politikā. Nu, tad es ceru, ka Katāras čempionāts pats ar pašu katāriešu un viņu savukārt šo te attieksmi būs tas, kas novadīs šo procesu līdz galam. Tom, tu redzēji šeit slaveni politiķu uzrunas un vēlmi būt kādam politiķim, nevis kā viņu, kā FIFA vienmēr tur un arī sporta pasauli teikusi, sports un politika nejauciet. Es piekrītu mūsu ASV kolēģi ESPN analītiķiem, kuri norādīja, diskutējot par šo uzrunu, ka izskatās, ka šeit varēja vienkārši būt situācija, kur katarieši piegāja pie Infantino un pateica, ej, tagad ārā mūs aizstāv, noliec pie malas visu šīs diskusijas par politiku un par fonu un aizvien un aizstāv mūs un vēl pasaka, ka tie rietumi, viņi jūs esat tikpat slikti, ne vēl sliktāki. Nu, tas šī uzruņa, ja to vispār par tādu var nosaukt, nu, Infantino apkaunoja sevi kā cilvēku, viņš apkaunoja sevi kā FIFA prezidentu un FIFA's reputācija tik tālu, cik tā vispār vēl viņiem eksistēja, vēl vairāk nokritās. Un, jā, tas bija diezgan risks. Tev nelikās, tu pieminēji vārdu FIFA reputācija, ka FIFA'i šīs reputācijas nozīme ir diezgan maza, jo bija sižetā vienā, ka šis fans arī izteicās kritiski par visu FIFA, Katarā notiekošo. Viņš beigās teica, bet mēs tāpat tās braucamies, mīlam šo futbolu un skatāmies. Ja? Nu, tad diezgan tā paradoksāli viņiem šīs te latiņa ir, kā lai pasaka, viņiem laikam vien aug, ko domā apkārt. Te ir vēl vien. Jā. Nē. Es ceru, ka neaizmirsīšu. Es jau nevaru zināt, bet es ceru, ka nē. Bet man šķiet, ka te ir vēl viens būtisks aspekts, par ko mums ir jāparunā, un iespējams par to ir runāts pārāk maz. Mēs runājam par Havelandžiem, mēs runājam par Blatteriem, Infantino un visiem pārējiem šiem augstāk stāvošiem cilvēkiem, kas nobalsoja par Kataru, kas ir novaduši FIFA līdz tam punktam, kur viņi šobrīd atrodas. Bet ir jāsaprot, ka šie cilvēki strādā un darbojas futbola vidē, kuru veido ne jau tikai viņi. Tā ir futbola vide, kas sastāv no ļoti daudziem elementiem. Un man šeit, piemēram, ir liekas neiespējami nerunāt par David Beckhamu, viņa kā vēstnieku lomu par šajā pasaules kausā. Par pašu pasludināto futbola pāvestu Gary Neville, kurš visiem mīl lasīt morāli Britu televīzijā un stāstīt par vērtībām, par to, cik briesmīgi ir šis Katars pasaules kauss. Un divas sekundes vēlāk viņš pagriežās un aiziet strādāt BN Sports, kas ir Kataras sporta mēdījis un no tās pašas sliktās Kataras saņem naudiņa. Nu, tā tas vienkārši ir. Cristiano Ronaldo šajā slavenajā intervijā ar Pieru Morganu tikko pasaka, vispār davai beidzam runāt par politiku. Fokusējamies uz futbolu. Igor Rīs runā par to, ka mums ir jāpieņem citu valstu parašu, mums šeit nav ko iesaistīties, ja, un runāt par politiku. Man liekas, man gāls vakar pateica tieši to pašu. Tā kā tas futbolā pašā, futbolā ir vairāk slāņi, un nav tā, ka
atnāca Hava Lange, Blatters un Infantino un nozaga futbolu no pārējiem un pateicīja par to par kaut ko citu. Acīm redzami pašā futbolā nav vēlmes runāt par vai kaut ko reāli darīt par šīm te problēmām, kas ir Katarā. Mēs neesam redzējuši nevienu boikotu vai pat nopietnu mēģinājumu izteikt boikotu šim pasaules kausam. Neviens sponsors nav aizgājis. Ja? Ašībā no hokeja čempionāta. Ašībā no hokeja čempionāta. Anglija runā par to, ka viņi šodien metīsies ceļos pirms šī mača. Dāņiem būs šie speciālās formas, nīderlandieši. Izsolīs savus krēklus pēc pasaules čempionāta. Man ir viens jautājums, vai šīs komandas, piemēram, jo Anglija uzvar pasaules kausa, jūs atteiksieties no FIFA naudas prēmijas par šo pasaules čempionātu? Ja nē, tad kāpēc? Tad tās vērtības iet tik tālu, kamēr kameras filmē, kamēr Twitters ir ieslēgts telefonā, vai viņas būs kaut kur reāls. Pagaidām izskatās, ka šeit ir vienkārši vēlme parādīt sevi no labākās puses, jo tas ir stilīgi. Vai šiem cilvēkiem tik tiešām interesē? Tas, kas notiek Katarā. Es tieši par futbolistiem runāju. Man tāds iespējas nerodās? Kaspar? Izmirst domāju pēc to lielā monologa. Nē, ļoti labi. Es ceru, ka arī skatītājiem ir iespēja padomāt par to, ko arī Toms teica. Un, tas ir ļoti labi, ka nu, vismaz mēs šeit diskutējam par šīm tēmām, jo šī te politika un sports lūdzu atdalīt un viss tas, man liekas, nu vismuļķīgākais un tūredzīgākais aicinājums, kas šovrīd var būt. Ja mēs redzam kaut vai to pašu Gianni Infantino uzrunas veidu, kā viņš sevi pozicionē, kur viņš uzturās, viņš ļoti skaidri sevi definē kā politiķi. Kā politiķi, kurš grib atrasties šajā te politikas elitē. Un līdz ar to viņa lēmumi ir arī jāvērtē tieši tāpat. Viņam ir organizācija, kur ar vienu uzsver, ka viņi ir bezpēļņas organizācija. Kāds jā, iespējams? Jā, šis ir ļoti interesants fakts. Jā, ka organizācija, kura pelna miljārdus un pozicionē sevi kā bezpēļņas organizācija, iegūstot milzu nodokļu atlaides visās valstīs, kurās viņi ir. Viņa ir organizācija, kura daudz valstu ekonomikām rada milzīgus zaudējumus gadiem uz priekšu, bet ar vienu vēl sev pozicionē kā bezpēļņas organizācija, kur vienīgais, par ko rūpējās, ir skaistā spēle futbols. Un futbols ir skaista spēle, tā ir pats skaistākā spēle, bet, diemžēl, pat šī te futbola pārvaldība ir izpūvusi līdz saknei. Un vienalga, vai mēs to skatāmies pasaules līmenī, Eiropas līmenī vai lokālā līmenī, tieši tas tā patās arī. Nu, tu savus ādus izjūti, ko nozīmē lokālā līmenī, jā, šo noturējies pusotra gadā matā. Nu, bet ir skaidrs, ka, lai kaut ko mainītu, sportam ir milzīgs potenciāls. Tīri politiski sportam ir milzīgs potenciāls. Mēs nevēl runājam par šo te mīksto demokrātijas mīkstajām izpausmēm un maigajām laikam, nevis mīkstajām, es atvainojos. Un sportam šeit ir milzīgs potenciāls, bet lai jebkuru potenciālu tu realizētu, tev vispirms kaut kas ir jādara. Tev var būt potenciāls žurnālistikā, bet ja tu nevienam to neparādīsi, tad visdrīzāk neviens par to nenojautīs. Tev varbūt ir, nezinu, tur hokejā, ja tu neies spēlēt hokeju, diemžēl nejūtīs. Un šeit nu, mēs redzēsim, vai kāda no šīm te spekulācijām realizēsim. Nu, šobrīd Harijs Keins ir pateicis, ka viņš izies ar šo te apsēju, kas būs par cilvēktiesībām. Kaut gan FIFA viņam ir piedraudējusi, ka katru reizi, kad šis te apsējs tiek uzvilks, tu tiec pie dzeltenās kartiņas, kad nozīmē, ka katru divas spēles izlaidīs vienu spēli, kas no tāda Anglijas līdzjutēja viedokļa liekas, lai sasniegtu rezultātu, tas ir nepieņemam. Bet lai laustu, nu es to nosaukšu arī par spēli, lai laustu spēles gaitu, ir vajadzīgs kāds ar tiešām, nu, tauts valodā sakot ar olām. Kurš spēja varbūt ignorēt kaut kādas sportiskās ambīcijas, bet tiešām nostāties šo te vērtību pusē, jo nu, no vērtību viedokļa šis ir pats vājākais čempionāts, kuram nu, nekad arī nevajadzēja notikt. Bet uzreiz oponējot, bet kā mēs teicām, ka futbola sabiedrība ar to sadzīvo un paskatāmies, pat pirms šīs te uzrunas, Gianni Infantino ir vienīgais kandidāts. Jā.
uz amatu. Bet te jau mēs runājam arī politikā, mēs teikam, ka valstu valdības ir konkrētās sabiedrības spogulis, nevarēt, nu vismaz par demokrātijām tā mēdz teikt, ja. Te jau ir tas pats, nu ir jautājums par to, vai tas vai šāds Infantino, viņa kā vienīgā kandidatūra jau parāda, viņam ir ietekme. Pirmkārt, milzīgi ietekmi, ja neviens viņam neuzdrošinās stāties pretī. Otrakārt, nu, laikam viss ir daudz maz apmierināti ar to, kas notiek, un nav neviens cits, kas uzskata, ka tur ir kaut kas jāmaina. Un tieši tā kā Kaspars teica, kamēr tur nebūs kāds no pašas futbola vides, kurš nenāks, un tur nepietiks ar vienu cilvēku, kurš nenāks ar reālām reformām, ar reālu iestāšanos par kādā jautājumā nenāks klajā, tikmēr tur nekas nemainīsies. Nu, ir vienas Nacionālās futbola asociācijas federācijas pārstāve, kur ir izteikusi jebkādu publisku kritiku, ka Norvēģijas federācijas prezidenta uzkāpa skatuves kongresa laikā un demonstrē šo savu nostāju pret tiem pārkāpumiem, kas ir Katārā. Nu, viens no visiem. Un skaidrs, ka šā brīža sistēma kopumā ir ļoti izdevīga daudziem, jo, ja mēs rēķinām, ka viena karība valsts ir viena balss un jebkura lielā valsts arī ir viena balss, un skaidrs, ka tā pārākumu nodrošināt ir ļoti vienkārši. Un pat ar Eiropas balsīm vai Eiropas kopīgu pretīm stāšanos šai sistēmai nepietiks, lai to mainītu. Tam jānāk visdrīzāk ir no tiem stakeholderiem, bez kuriem futbols nav iespējams. Tie ir spēlētāji, tie ir treneri. Ja komanda neaizbrauc uz šo čempionātu, čempionāts maina savu formātu. Ja spēlētāji neiziet laukumā, čempionāts atkal kaut kādā veidā transformējas. Kurā sabiedrībā, ja nav sabiedrības, kāds šis te karoga nesējs, kurš pirmais izdara kaut ko, tikmēr jau nekas nevirzās uz priekšu. Nu šeit visdrīzāk jārunā par to, ka ilgtermiņa mērķu vērtību vārdā upurēt kaut kādu īstermiņu panākumu. Būtu bijis interesanti, ja kāda izlase būtu pateikusi, ka mēs nebrauksim. Vēl būtu interesanti redzēt, žēl, ka Ukraiņa netika uz pasaules kausu, kāda būtu FIFA satieksme, kad būtu šis te kara tēma, aktualizēt pasaules kausa laikā. Bet Irāna arī runāja, ka varbūt vajag Irānu izslēgt, ja beigās Irāna šovakar, šodien trijos spēlē. Jā, tas arī. Jā. Labi, ķeramies klāt futbolam. Un kā jau teicu, vakar 6:00 visi sāka un pievēršamies futbolam. Un seko 6:03 un uz ekrānu varam redzēt un šis te strīdīgais gols. Jau trešā minūte šķietami tīrs gols un pēkšņi parāda, ka ir aizmuguri. Un tad seko šīs te garās diskusijas un grafika. Burtiski pēda pāri līnijai, turklāt pēda ir duelī kaut kur un gols netiek ieskaitīts. Kādas tev, Kaspar, kā komentētājiem tobrīd bijis sajūtas? Mans sajūtas bija pārsteigums par manu profesionālo karjeru daudz gadu laikā un kaut kādu atsevišķu spēles noteikumu acīm redzot nezināšanu, jo es tiešām savas karjeras laikā vai nu nebija pievērsts uzmanību, vai nebija saskāries, man tiešām šāds te noteikums bija pārsteigums. Līdz ar to arī neieskaitītie vārti, visas atlikušās spēles komentēšanas laikā man bija mīkli, bet pēc tam jau konsultējoties arī ar tiesnešiem, ar personām, kuriem ir attiecīga kvalifikācija, tad izskaidrojot situāciju skaidrs, ka nu, aizmuguri tur bija. Un mūsdienu šīs te tehnoloģijas ļauj fiksēt viņas pietiekam miniatūros veidos, lai uz tā pamata atcelt vārtu guvumu, kas arī šajā spēlē notika. Tas ir paradoksāli, ka aizmuguri ir šī pēda, bet šī te Ekvadoras futbolista ķermenis nebija aizmugurē, tur bija katariešu ķermenis fiziski priekšā. Tas, ka viņš stāvēja šādi, ekvadorietam kājas bija vienkārši platāk. Tas ir arī tāds diezgan, varbūt ir jāievieš, ka ņem vērā pēc rumpja kaut kādiem pleciem, tā kā slēpošanā ir pēc stiprinājuma, ka tu vari izmest kāju ārā, nevis slēpes garums vai skrējējiem pēc pleca josus. Nu, šeit bija ļoti interesanti arī tajā aizmugures epizodē bija tas, ka
spēlētājiem, kuram fiksē aizmuguri, tam ekvadorētiem, es negribētu apgalvot 100%, ka viņš tajā mirklī patiešām iesaistījās spēlē pa bumu. Man pat radās mazliet iespējas, ka viņš ir, ja viņš tehniski ir aizmugurē, bet viņš ir tajā saucamajā pasīvajā aizmugurē, kur it kā tā spēle pa bumbu ir, cīņa par bumbu ir, bet vai viņš tajā... Viņš pēc tam izdarīja piespēlu. Pēc tam, jā, bet tajā sākuma epizoda, sākuma fazē, kurā arī fiksēšu aizmuguri, es neesmu drošs, ka tā bija aizmuguri. Jo aizmuguri fiksēti nevis tam, kurš bija šajā gaisa duelīra vārdsargu, bet vēl viens tur patās blakus netālu ekvadorietis. Tā ir tā problēma, kas potenciāli var būt ar šo automātisko sistēmu, ka viņi fiksē aizmuguri, jebkuru aizmuguri. Bet aizmuguras dažkārt vajag skatīties arī kontekstā, un šī gadījumā man radās iespējas, ka viņš tas spēlētājs bija pasīvajā aizmugurē. Vai fiksētu var šo aizmuguri, ja tur būtu katarietis? Produktīvs jautājums. Nu, man grūti teikt, bet es droši vien ņemot vērā visas pārējās diskusijas pirms šī čempionāta un arī kā mēs te diskutējam, tad nu, droši vien jau, ka tiesnešiem, nu, nezinu, varbūt, ka kaut kādā brīdī viņi arī varētu atvieglot, redzēt, ka tas gols nav jāieskaita, lai spēles intrigu neizdzēst jau pirmajās minūtēs. Bet, nu, tiesneši tā ir daļa vienmēr bijusi no pasaules čempionāta. Šobrīd viņiem ir daudz profesionālāk, tā teikt, aprīkojums, lai izskaustu šīs te, nu, klajās kļūdas, kādas mēs iepriekš esam redzējuši, nu, kaut vai tā pati Insan Kovārs teikt šobrīd pa Maradonas vārtiem. Tas būtu ļoti interesanti pasakot, bet nu, tik un tā, kā mēs redzam, šīs te diskusijas ir. Diskusijas rodās gan no šiem te kaut kādiem politiskiem ietekmes aspektiem, gan no, kā mēs redzam, no nezināšanas, kā manā gadījumā, aspektiem, nu, un tā kā šīs te runas līdz galam pārtraukušās nav. Bet neliekas tom, ka šīs te pārāk skrupulozā pieeja noteikumiem, nevis noteikumu traktēšana pēc situācijas laukumā, un cik viņš palīdzēja šī aizmuguri gūt vārds, ja? Nu, necik nepalīdzēja. Jo kā man savulaik viens basketbola tiesnesis teica, noteikumi ir jāievēro, bet noteikumi ir jāpielāgo notikumiem laukumā, ja tu būsi visu laiku tas, kas ir noteikumos rakstīts šādi te, nevis pēc situācijas, nu, tu pazaudēsi šīs te sporta spēles šajā gadījumā futbolu. Protams, tas ir labs arguments, bet droši vien arī ir jautājums par to, tad, kur mēs novalkam to robežu, kur tad tas ir pa burtām un kur tas mēs skatāmies kontekstu. Ja? Nu, šī situācija, man liekas, nu, ja šis gols būtu ieskaitīts, neviens nevarētu sūdzēties. Ja? Un ārkārtīgi skaista piespēle bija pie šī vārta guvuma. Diemžēl viņš nepaliks spēkā, bet absolūti, jā, tā ir, kā jūs teicāt, tā potenciālā problēma ar šo te pusautomātisko aizmuguras noteikšanu, ka mums var svilpt aizmuguras tur, kur viņas tā no spēles viedokļa nemaz nebija, vai tiksim, tā neietekmēja momentu. Es īstenībā domāju, ka šeit ieviešo tehnoloģijas un nu, viss nozars attīstās un viss nozars digitalizējās, bet kaut kādā mērā tiesneši vai tie, kas pieņem lēmumus, pa tiesnešiem ir paši sevi izrakuši bedri. Jo izslēdzot šo te cilvēcisko aspektu vai cilvēciskās izpratnes aspektu un mehanizējot viņu, tad rodas jautājums, nu vai tam tiesnesis varbūt arī jebkurš no mums, kurš stāv laukumā un izpilda to, ko viņam dators pasaka priekšā. Līdz ar to būs ļoti interesanti pasakot līdz tam, kā vispār šis te tiesnešu arots attīstās nākotnē, jo es jau agrāk esmu paudzis, ka tiesnešu amats visdrīzāk iet uz šīs te mākslīgā intelekta virzienā un jo vairāk šādi te video atkārtojumu ar milimetriem un centimetriem būs, tad par laiku jau uzradīsies, tad kāpēc mums vispār ir nepieciešams tiesnesis. Piebilstot uzreiz par Katars un pirmo golu un šo te izvēli Katars, apskatāmies video tribīnēs, rāda naudiņa nopirks pēc šīs strīdīgās epizodes. Tā līdzjutēja, īsto līdzjutēja, starp citu, attieksme ir diezgan skaidra, ja? Ka viņam gan kāds ir iesmērējis biļetes tieši tur, kur viņš droši vien negribēja sēdēt. Nebija redzams neviens cits Ekvadors līdzjutējs, bet nu, šis jau arī ir, nu,
bija, ja nemaldos pirms spēles, tad kāds žurnālisti komentārs, ka šī spēle esot nopirkt. Nu, ko mēs varam teikt, ka tā visdrīzāk tas tomēr nebija. Ja mēs redzējām sniegumu laukumā, vai nu arī Katārs izlases bija tik bezzobaini daļa tā, ka viņiem pateica, ka spēle ir nopirkt, varbūt viņi kaut kādā veidā noticēja tam un gaidīja, ka šī spēle sakārtosies pat no sevis, bet nu, es negribētu apšaubīt kaut kādā veidā futbolistu godu vārdu, jo tomēr šī ir viņu lielākā skatu, uz kādas viņi var uzkāpt. Un tur man šauba nav, ka katrs spēlētājs izmantos savu iespēju, lai parādītu sev no vislabākās puses. Jā, fonā varam paskatīties arī pirmo vārtu gūmu. Beigās bija Ekvadorai šis pirmais gols un diezgan tīrs. Pendelu šī nebija apšaubāma dzeltenā kartīte, bet kopumā tom tev... Man likās tāda sajūta, ka Ekvadora spēlē tādas kaķa spēlīti, ja, jo Katara bija, maigi izskatās, bezzobaini. Viņa bija ārkārtīgi, tas divas pilnīgi atšķirīgi līmeņa komandas. Man no pirmā puslaika beigām es saņēmu īziņu, man prasīja, nu kā man patīk spēlīt šim brīdim. Nu, es teicu, Katara, Ekvadora tīri ok spēlē, Katara, nu tāds maz kaškas sētas futbols. Atrodas laukumā. Atrodas laukumā eksistē, jā, nu viņi izskatījās briesmīgi. Man šķiet, ka Ekvadorai, kas man patika no Ekvadoras, ir, ka pēc šī neieskatītā gola, kur, teiksim, arī viņi varēja kļūt emocionāli un sāka domāt par to, ka vai nu spēle nopirkt vai kas, vispār nekādas reakcijas. Sagrūt arī varēja. Jā. Viņi turpina spēlēt savu spēli, lieliski darbojas, lieliski saspēles, ļoti skaisti. Otrais gols, manuprāt, ļoti brīnišķīgs arī pie pirmā gola, kas noveda pie šīs pendeles. Tā piespēle bija ļoti skaista, kas to momentu izveidoja. Katara no otras puses, tad, kad jau bija 0-1-0-2, es neredzēju nevienā brīdī nekādu aktīvo pressingu, nekādu mešanos pēc rezultāta. Vienkārši runājot, ja? Nu, faktiski viņi tur spēlē, nu, kāds ar bišķīt paskrēja, kāds ar kaut ko pacentās, bet vispār nekādas organizētas spēles no katras puses. Labākais moments 85. minūtē, ja tas sitiens no gaisa. Ja? Nu, tā kā nu, diezgan briesmīgi katrs izskatījās. Abas komandas izdarīja 10 sitienus pa vārtiem. Tas esot jauns antirekords kopš. Vispār tiek uzskaitīti šie sitieni vārtos, vārtu rāmī. Teiksim, ja? Bet vārtu rāmī bija vēl mazāk. Tie 10 vispār sitieni vārtu virzienā vai vārtu rāmī. Ja? Tā kā, man liekas, ka pie Katars tās rupjās kļūdes, nu, pie citas izlases trojkam būtu bijis 0,5, ja ne 0,7. Kaspar, tu kā aizsargs. Priekš manis. Tev katastrofa būtu šādam būtu aizsargam pie šādas. Nu, man bija ļoti interesanti vērot un arī komentēt šo spēli. Es jau arī savos soctīklos rakstīju par to, arī Ekvadora izskatījās mazliet samulsusi, jo viņa ir pieradusi spēlēt no otrā numura, un katra puslaika sākumā viņa tā kā nosēdās un gaidīja, kad tad tā Katara uzbruks, un tad saprotot, ka vienkāršāk ir paņemt spēles grožas savās rokās un uzbrukt pašiem. Mēs paši uzbrukumā. Un līdz ar to mēs ieguvām informāciju par to, ka Katara, nu, kādreiz teica, ka meistarību nevar nodzert, bet acīm redzot arī nopirkt viņu īsti labi, nevar izlašu kontekstā. Un to, ka Ekvadora, nu, pat neparādot to savu labāko vai to savu patieso sniegumu, viņi pat savu potenciālu neparādīja, viņi uzvarēja ļoti pārliecināti. Otrais puslaiks izskatījās tāds, nu, mums ir tas 2-0 vadība ērtā, un, nu, lieki neriskējot, jā, nu, Valencija gan nokurboja malā, bet izskatās cerams, ka nebūs nopietna trauma, jā. Tādā ziņā Valencija laikam ir pirmās spēles patīkamais pārsteigums. Nu, saucam tā, hat-trick viņam bija, būsim atklāti. Bet viņš, protams, ir šīs komandas līderis un varēja prognozēt, ka nu, viņš arī būs tas galvenais spēlētājs. Lai viņam laba veselība, viņš būs ļoti svarīgs Ekvadorai atlikušajos divos mačos. Ja viņi izskatījās ļoti labi, bet par Ekvadoru jautājums ir, cik objektīvi mēs varam novērtēt viņa patieso spēku pret Katari. Ja? Nu, tur ir Senegāla, Nīderlandē. Pret Nīderlandu būs grūti viņiem, es domāju, pret Senegālu varētu būt tā spēle. Es domāju, ka Senegāla, Ekvadora arī būs tā atslēgas spēle šajā grupā par otro vietu. Un es, pat neredzot Ekvadoras labāko sniegumu vai to patieso DNA, kāds tajā komandai ir, un neredzot vēl Senegālu, es teiktu, ka Ekvadora ir visas iespējas iegūt otro vietu, un ja man būtu jāizdara tāds pareģojums, tad es teiktu, ka Nīderlanda un Ekvadora būtu divas komandas, kas ies tālāk no šīs grupas. Vēl
piebildēju par šo spēli pirms ejam tālāk par turnīru un par Kataru atkal. Uz ekrāna varam apskatīties bildi, ļoti smuki raksturo. Nezinām, kurā minūtē tas ir uzņēmis, bet tas ir otrajā puslaikā šī bilde. Tribīnes jau ir tukšas, redzam patiešām īstos fanus tribīnēs palikušas tikai, jā. Un diezgan patukšas rindas tādas. Nu, tas nerada. Ir tas, kas notiek, ka tu organizē futbola pasaules kausu valstī, kurā futbols tas nav cieņā. Tas turklāt ir centrālās tribīnes, tāpēc arī televīzijas ekrānos līdzjutēju vakar nevarēja redzēt tribīnes otrajā puslaikā, jo kameras nerādīja. Vairs. Nu, nekas par šo turnīru nemazina to kaut kādu plastikāta garšu. Vienalga, kur tu paskaties, vai tās ir dzīvošanas iespējas faniem, vai tie ir stadioni par daudziem miljardiem, vai tās ir skatītāju rindas. Nu, viens objektīvs rādītājs ir, ka Katārā ir nu, pārsvarā iebraucēji. Tur ir, ja nemaldos, tikai ap zem 20% vietējo iedzīvotāju, līdz ar to tāda lokāla patriotisma kā tāda nav. Savienojot to ar futbola tradīciju trūkumu, arī to, tad ir ļoti, ļoti man drīzāk būtu interesanti paskatīties, kādas treniņu nometnes tika rīkotas tiem līdzjutējiem, kuri, var redzēt, bija pārņēmuši Eiropas līdzjutēju tradīcijas un centās imitēt kaut ko mazliet līdzīgu tādai nu, kārtīgai līdzjušanai, kur otrā puslaikā pa vidu varēja redzēt, ka daudz no viņiem ir ļoti jau neapmierināti un noguruši. Jā, šeit, man liekas, lai mēs varbūt neaizietu arī pārāk tālo secinājumos, nu šī ir pirmā spēle starp divām no tādām nefutbola lielvalstīm, lai arī Ekvadorā futbols ļoti populārs, protams. Paskatīsimies, kas notiks pie lielākiem grandiem, kā tur būs tā situācija tribīnēs, bet nu, skaidrs, ka Katarai tas galīgi nav glaimojošs. Katskijā pirmajā mačā stadions, galvenais stadions pustukšs. Jā, pa faniem runājot, jā, pa šiem daudz runā uz ekrānu, varam apskatīties tādi īsti angļu fani, klasiski britu fani. Ironiski, protams, tas ir, jā. Tā kā, nu... Nē, nu, bet mums ir jāapzinās, ka vēsturiski Anglija jau kontrolē šīs te valstis. Tas gan ir nu, tādā jau tālākā vēsturē, bet nu, tās tradīcijas un visdrīzāk arī līdzjušanas tradīcijas tādam šo tuvo austrumu iedzīvotājiem nevis pa savām komandām, bet tieši pa Anglijas komandām. Nu, tur gan arī citu komandu fani ir masveidā un šī... Šobrīd varam uz ekrāna apskatīties, piemēram, jā, Brazīļu fani ir un tā kā Franču fani. Katarā, kur publiskas pulcēšanās aizliedz regulāri, jā. Šādi šeit, kas samontēts, tad liekas, ka visi ir vien un tie paši, kuri pārģērbjās. Tieši tā, šis ir vēl viens tāds, nu, ne puiķis, es pat nezinu, vairs jau puiķi tie nav sitien. Nu, Katāri ļoti interesanti, viņi politiski ir pieņēmuši šo lēmumu atšķirībā no pārējām tām reģionu valstīm, ka sports būs viena no viņiem šiem uzsvariem, viņiem ir Formula 1, viņiem ir, nu, tagad, Pasaules čempionāts ļoti vieglietika bija arī golfs, tiek runāts arī, jā, tiek runāts arī par olimpisko spēļu nepieciešamību rīkot šajos te stadionos, kur visdrīzāk paliks bez izmantojuma. Valstī, kas ir 5 reizes mazāk nu, par Latviju. Un es, protams, rosinātu ziemas rīkot, lai nu būtu pavisam liels izaicinājums, bet nu, kopumā, nu tas varētu, jā, mūsu mīļākos sporta veids bobsleja un kamaniņas. Par vienu laikam mēs gan varam droši, mēs jau piebilstam par Kataru un tādu par šiem stadioniem, ko tu pieminēji. Man liekas, ka atšķirībā no citiem šeit tie stadioni paliks un viņus uzturēs, jo viņiem nauda pietiek, bet viņiem piespiedīs uzturēt viņus kārtībā tas, kas tur notiks, vai notiks vispār kaut kas šajos stadionos. Tā ir cita lieta. Tu viens solī nojaukt, man liekas. Jā, viens ir transformēts šis 907 stadionus. Tā kā man mamma kādreiz bērnībā gribēja, lai es būtu arhitekts, nevis jebkas saistīts ar sportu vai kur nu vēl ar futbolu, tad man vienmēr ļoti interesanti pasakot līdz tiem risinājumiem, kāda ir šo te stadionu ietvarā. Un skaidrs, ka viens ir vispār tur tāds Lego konteineru tipu stadionu, kur tā kā uzreiz uzbūvēja tuvu ūdenim, lai pārkrautu kuģos un tad vestu pa dažādiem citiem lielformātu pasākumiem. Arī pa pārējiem stadioniem, ja lasa dziļāk, tad tur visur mēs runājam par sustainability un domāšanu par dabu, kas, nu,
Bet nu, tas patiesais rādītājs jau būs, kas notiks pēc čempionāta, jo es nedomāju, ka Dienvidā Afrika teica, ka nu, mums tur šitie trīs pūs un viņi vairs nebūs, bet pārējos mēs izmantosim Brazīliju tāpat. Nu, šeit visur mēs esam runājuši par draudzīgumu dabai, par pārdomātu būvniecību. Nu, kāda tā būs patiesībā, redzēsim. Katrā ziņā Katārai vismaz ir līdzekļi, lai šo stadions arī transformētu vai nojauktu atšķirībā no Dienvidāfrikas vai Brazīlijas. Par sportisko šodien trīs spēles, pulkstenis trijos Anglija, Irāna, tad ir Senegāla, Nīderlanda laikam dienas Es teiktu, galvenā spēle, un vakarā ir ASV Velsa. Toms? Ārkārtīgi svarīgs mačs Anglijai, manuprāt, tāpēc, ka viņi ienāk šajā turnīrā ar ļoti pliekanas sniegumu pēdējos Nāciju līgas mačos. Ap Angliju vienmēr ir spiediens, ap Angliju vienmēr mutuļo runas par to, ka nu, no viņiem no vienas puses sagaida, no otras puses katras mazākā neizdofinās ir milzīga neveiksme. Par Southgate ir jautājumi vienmēr un mūžīgi, un viņi ienāk ar tādu kopumā nu, negatīvu fonu šajā pasaules kausā. Viņiem ir ļoti sarežģīta, manuprāt, grupa. ASV un Velsa būs divas ļoti sarežģītas spēles. Anglijai vajag šodien pārliecinošu uzvaru. Un nevis ir izmocīt 1-0, bet viņiem vajag pārliecinošu uzvaru. Psiholoģisko lai... parādīt, ka hei, mēs esam atbraukuši te nevis tikai uzspēlēt. Un lai viņi paši gūtu pārliecību, viņiem vajag lielu uzvaru šodien, tāpēc, ka ASV, Anglija nekad nav uzvarējis ASV lielajos turnīros. Velsa, tas ir Britu derbijs, vienmēr gribēs savu parādīt ar Bēlu priekšgalā. Un kas interesanti, gan ASV, gan Velsai, nu, tās ir droši vien divas tās komandas, kuras cīnīsies par otro vietu grupā. Gan ASV, gan Velsai pret Angliju vajadzēs kaut kādu rezultātu, kaut kādu vismaz vienu punktiņu, un viņas ļoti nopietni pieejas mačām pret Angliju, tāpēc Angliem ārkārtīgi svarīgs šis mačs, manuprāt. Kas par tev kā spēlējušam salā pie Angliem? Nu, spēlējušam salā viens ir, bet arī ikdienā lasot Angļu presi, tas skaidrs, ka tur pat nespēlējot tev. Es pat jūtu spiedienu, neskapēc, kaut gan man vispār nekāda sakara ar to viss nav. Bet tas spiediens vai tās gaidas, kas ir, nu, ko izjūt noteikti Anglijas futbolisti, nu, to tikai viņi paši var pastāstīt, jo tur ir, nu... Tās ziņas nāk ar sekundžu atstarpi par viņu sievām, par viņu dzīvošanu, par viņu trenēšanos, par viskoinu, par Southgate, kurš gadu laikā ir kļūs no īpašā uz, vai tas tiešām ir treneris, nu, kas arī norāda to sporta nozares kaut kādā ziņā trakumu un it sevišķi Anglijas kontekstā. Bet, ja par rezultātu runājot, es domāju, ka Anglija pietiekami pārliecinoši iesāk šo te čempionātu. Tomēr nu, komanda tādā ir ziņā, tādā ziņā, jā, tas ļoti, ir ļoti, ērti, ļoti, ļoti laba, jauna, ar saviem pieredzējušiem spēlētājiem ierasti Anglija turnīrus uzsāk labi, ar labu rezultātu, līdz šim to viņas vismaz ir darījusi. Un pretinieks arī, es domāju, ka ir pietiekami parocīgs. Nu, man tā lielākā intriga ir, vai Harijs Keins noturēs savu stāju ar to apsēju, tas man tiešām un vai interesē. FIFA atļausies sodīt? Nu, un tas būs jauns, tas būs atkal tā kā kārš partijā samaisīts kārts, un tagad redzēsim kā tālāk, jo tad, ja vēl pievienojās vēl, piemēram, 10 kapteiņi, nu, tad tur var vienā brīdī sanāk, ka tev pavisam švāk ir ar to zvaigžņu došanos laukumā, kas vēl jau vairāk. Tad Infantino vajadzēs atkal jaunu uzrunu, es jūtos vispārējais. Jūtos kapsējs, ja? Viņš man liekas visiem izmaldz cauri. Pārējās spēles ASV izlas ļoti interesanta, jauna enerģija, ka tur laikam izņemt vienu vārtsargu, vienu aizsargu, viņi būtu vēl jaunāk savā vidējā vecumā, pilnībā mainījuši savu pieeju no MLS kļūšu, no tādas pieredzējušu spēlētāju, nu, nezinu... Pansionāti. Pansionāti, jā, un norieta vietas par tiešām vietējo spēlētāju tādu attīstības līgu. Mēs arī vakar redzējām, ka Ekvadors izlases sastāvā ir spēlētāji, kas spēlē šajā līgā, tā kā man tiešām būs ļoti interesanti pasakot ASV, un es domāju, ka, ja mēs runājam par tiem pārsteigumiem, tad ASV ir potenciāls. Citu vēl viens potenciāls ir otrai Ziemeļamerikas hokeja izlasei.
Kanāda ir arī tāds tumšais zirdziņš. Daudziem nezināms, es teiktu. Nu, būs arī interesanti. Man tur ir citi aspekti, kāpēc es gribētu viņiem pasakot, bet tiešām arī līdzīgi. Jauni spēlētāji izlasē tikus pēc ilgu laiku pasaules kausā. Neviens no viņiem īsti neko negaida, kas kaut kādā veidā viņiem var ļaut atraisīt savus talantus un realizēt tos pilnībā. Plus, protams, ka pasaules kausa šiem te jaunajiem spēlētājiem tas ir tas tirgu laukums. Arī daudz skolotāts ir tajai komandai, tas pats Davids. Nav tā, ka tie ir vienkārši čaļi, kur atbraukoši. Viņi spēlē top līmenī. Davids ir Minhens Bayern starta 11. Kungi, vēl viena tēma, ko noslēgumā apspriedīsim. Divas šī brīža lielākās zvaigznes, Cristiano Ronaldo un Lionel. Tagad par īstajām problēmām. Kas ir Lionel Messi? Vai attaisnos uz sev liktās cerības, jo abiem skaidrs, ka pēdējais turnīrs? Man mazliet mulsina tās runas par to, ka Messi vajag šo pasaules kausu, lai nodrošinātu savu mantojumu. Man šķiet, ka Eusebio nevinēja pasaules kausu, Cruyffs nevinēja pasaules kausu, vai tāpēc šie spēlētāji ir mazāk izcili? Nē, es domāju, ka Messi gadījumā tas pasaules kausa elements, vai viņš uzvar vai neuzvar, es nedomāju, ka viņam karjerā būs tik izšķirošs. Viņi runā, ka Maradona atnesa pasaules kausu, tad Messi vajadzētu. Man liekas, tie ir divas pilnīgi atšķirīgas personības, divas pilnīgi dažādi cilvēki un pilnīgi atšķirīgs ietekmes veids, un kā viņi, teiksim, atstās savu nospiedumu Argentīnas futbolā. Tā kā, man liekas, tas salīdzinājums arī tāds nepārāk pamatots. Par Ronaldo, par Ronaldo mēs esam dzirdējuši no intervijām pēdējā laikā vairāk nekā no futbola laukuma. Šī ir viņa iespēja parādīt, teikt savu vārdu tagad futbola laukumā. Man šķiet, ka šī Portugāles izlase, lai arī nav favorīti, šī ir viena no specifiskākajām Portugāles izlasēm, kādi viņiem ir bijuši Ronaldo erā. Kāpēc ne? Kāpēc lai Portugāla netiktu vēl šogad? Rītā Argentīna ar Saudi-Arābiju agrā spēle, 2012. Messi arī labs placdarms ieskrieties turnīram. Labs placdarms, bet atgriežoties pie spiediena, es domāju, ka šeit arī var novērot ļoti interesanti, kā šie te divas lielās zvaigznes ir, tā teikt, viens ir ļāvies ierastajam spiedienu plūdumam, salīdzinot viņu ar Maradonu, ir nepieciešams šis panākums, kaut gan skaidrs, ka tomu argumenti ir pietiekami adekvāti, lai apstrīdātu šo te nepieciešamību. Otrs savukārt ir paņēmis, tā teikt, komunikāciju savās rokās, iedevis skandalozi interviju, neviens nerunā par Portugālu pār lieliem favorītiem, visi runā par Ronaldo kā norietējušu spēlētāju, kur šobrīd lūdzoties Real Madrid, lai paņemot viņu uz 6 mēnešiem paspēlēt. Līdz ar to mēs redzam divas pilnīgi citas motivācijas, un es domāju, ka man Ronaldo pieeja liekas daudz simpātiskāk. Pirmkārt, šis te kaut kāds negatīvais, kur viņš var sev noskaņot un tā teikt pierādīt, ka viņš nav spēlētājs, kurš ir jau beidzis karjeru un atbraucis tikai uzlabot kurš savu iedegumu. Otrs komandas šobrīd jūtas lieliski. Neviens par viņiem nerunā, viss par viņiem ir aizmirsuši. Mums ir visas pārējās izlases kā lielie favorīti. Anglija, mēs visi gaidām no Anglijas, bet savukārt Portugāles piekritīšu ir viena no tiešām ir savākus ļoti talantīgu, ļoti spējīgu sastāvu pie atsevišķa, protams, veiksmes faktoru. Viņi var aizspēlēties ļoti tālu. Es neesmu Ronaldo fans pat nemaz liet, bet man būs pašam ļoti interesanti pasakot, kā šī te motivācija, kuru viņš pats sev ir izveidojis, ļoti plānveidīgi, kādā veidā tā ietekmēs viņa sniegumu. Un es nebrīnītos, ka zinot viņa spītīgo raksturu, es nebrīnītos, ka viņš arī varētu kļūt par vismaz labāko vārdu guvēju čempionātā. Mals izklausījās tā, ka jūs tur Francija, Anglija, Vācija, Brazīlija, Argentīna, jūs spēlējat, bet te ir arī Portugāla. Es uzskatu, ka Messi platforma tā, kas ir izveidojusies šobrīd, ka tas lielais spiediens, ka tu neesi Maradona, ja tu neesi uzvarējis pasaules kausā, kaut gan Maradona viņš vispār nevar būt, jo tie ir divi pilnīgi dažādi spēlētāji, gan raksturiezīmu dēļ, gan arī vispār kopējā futbola
nu, tādā globālā rakstura dēļ, jo Messi ir tāds, kurš nu, norobežoties cenšās. Maradona bija tāds, kurš gāja uz ielas ar visiem uzspēlēt futbolu, ko varēja, bet Messi pat gribēdams to nevarētu darīt, jo viņam klubs visdrīzāk iebilst pret to. Līdz ar to tās ir divas pilnīgi dažādas personības un skaidrs, ka Maradona vienmēr paliks kā cilvēka čempions un Messi paliks kā labākais spēlētājs pasaulē argentīniešu acīs un tur vai nemainīs arī tas pasaules kausa neko. Kungi, paldies par viedokļiem. Tur mīkšs vai futbols ar skaistiem goliem iznākt uz galvenās skatuves nevis Katara, Vilts līdzjutēji, tiesnešu lēmumi. Nē, es iebildīšu. Es domāju, ka mums ir tas jānovienojās par to sākotnē, jo ka šis ir pats tāds nu, divkosīgākais čempionāts, kāds ir rīkots uz nepareizām vērībām. Ar tādu jāskatās. Un ar tādu šis arī jāskatās. Un tad es domāju, arī to futbolu ir vieglāk izbaudīt, jo nekādā citā veidā es uzskatu, to atdalīt nevajadzētu, vajadzētu runāt par vienu, un tā ir tā iespēja, kas būtu visiem jāizmanto, tomēr runāt par to. Un otrs, nu tā futbola droši vien maģijas būtība kā tāda, ka mēs varam runāt lielāko daļu sarunas par nepārāk pozitīvām lietām, bet beigās mēs visi sēdīsimies un skatīsimies. Visdrīzāk beigsim darbu trijos un skatīsimies spēles. Jau 12. Darbdienās ir spēles. Un lai tās runas būtu ne tikai no žurnālistu puses vai ne tikai no fana puses, bet no visas futbola kopienas. Un tad arī tās pārmaiņas būtu. Cienītie skatītāji, sekojiet līdz portālu Dell speciālajai sadaļai, kur sporta nodaļa žurnālisti Lūdzu Strautmans, Almans Poikāns un Jānis Bendziks katru dienu tekstu tiešraidēs nodrošināsim visu jaunāko un aktuālāko informāciju par notikumiem Katarā. Šis bija sporta diskusija raidījuma aizmuguras speciālais izlaidums, kas veltīts pasaules kausam Katarā, un tuvākajās nedēļās par futbolu un Kataru runāsim katru pirmdienu un ceturtdienu. Tātad tiekamies jau šo ceturtdienu, kad pasaules kausa būs ieskrējies, un runāsim jau par vairākām grupu spēlēm. Lai jums ražīgi šie zīmīgā nedēļa!